punktus. Ja mēs paliekam 4, tad mēs saņemam 4 punktus. Plus mēs saņemam arī punktus par katru nošauto spēlētāju pretinieku. Arī tāpatās 1 punkts par katru spēlētāju. Tā, viena laukuma būs signāls ar podziņu spēles startam, otra laukuma būs svilpa. Šādi. Parasta svilpa. Pirms svilpas vai signāla būs brīdinājums, ka 10 sekundes, tad spēle sāksies pēc 10 sekundēm. Laukumu var izējot uzreiz, jums ir pastāstīt, ka šitas aizbašanas var ņemt nost, ejot laukuma, maskai uz laukuma vienmēr jābūt virs. Ja jūs gribat, jūs varat arī šeit ar masku stāvēt, man vienalga. Galvenais, ka laukuma maska ir virs. Nevajag tur taisīt kaut kādas maskas laucīšanas vai kaut kas, tas nav. Jā, ja mums trāpa, piemēram, sejā, mēs jebkurā gadījumā redzēsim, mēs paceļam roku, sakam out un dodamies uz izeju. Nekādā gadījumā nevelkam nost masku. Pirmo reizi jūs novelkat masku, tas būs brīdinājums, nākamajā reizē tam pašam spēlētājiem tiks izraidīts gan viņš, gan arī blakus viens no viņa spēlētājiem. Drošība šeit ir pirmajā vietā, acis mums ir viens un ar tā mums būs jādzīvo visu mūžu. Tāpēc arī lūdzu jums ievērot visu to. Ja, teiksim, maska ir tiešām tik netīra, kad mums ir trāpīts 2 bumbiņas, varbūt un mēs neko neredzam, mēs droši varam lūgt palīdzību jebkuram laukuma tiesnesim, lai viņš mums palīdz iziet ārā. Bet paši nekādā gadījumā mēs netīram ne ar cimdiem, ne ar ko, jo tādā veidā mēs sabojāsim stikliņu un līdz to pašam pēc tam būs grūtāk visu ekipējumu lietot. Arī par drošības noteikumiem vēl vienreiz vēlamies atgādināt, kad ieejot laukumā, stopu raizņbāzi mēs noņemam tikai laukumā, ieliekam viņu kabatā vai otrā pusē, kur ir kastīt. Un kādā gadījumā nenoņemam stopu raizņbāzi šeit, jo tas var apdraudēt gan mūsu pašus, gan arī mūsu spēlētājus, kas ir no blakus komandām. Tieši tas pats attiecās